izplatot politisko reklāmu, man, protams, arī izdodas pamanīt, ko citi izplata, un samērā unikālu reklāmas veidu īsteno partija Kaka. Viņi vēstules formātā ciematos pa paskastēm izplata savu reklāmu, un daži cilvēki šo reklāmu izmet ārā. Pie dažām paskastītēm atrodas tāda kā reklāmas sūtījuma kaste, no kuras tad es arī paņēmu vienu tādu vēstuli un atvēru viņu vaļā, un es konstatēju, ka tur nav norādīta tirāža, kā tam būtu jābūt atbilstoši priekšvēlēšana aģitācijas likumam. Un attiecīgi es pa to ierakstīju Twitterī un nosūtīju arī knap vēl e-pastu, kurā es norādīju uz tvītu un uz šo aģitācijas pārkāpumu. No vienas puses jau es viņus varu saprast. Tā kopzemā partija kaut kā nevar īsti uz tās vēstules rakstīt virsū to tirāžu, jo viņi cenšas radīt ilūziju, ka tā ir tāda unikāla vēstule vissvarīgākajam cilvēkam. Nu, mani jaudojumi jums. Tur Dobeles novada ciematos tie vissvarīgākie cilvēki ir simtos. Šitās vēstules ir daudzās paskastīties, daudzās. Nav tā, ka tas ir kaut kāds unikāls incidents. Un faktiski, nu, viņi mānās, ja? Viņi faktiski mēģina kaut kā radīt ilūziju, ka kaut kāds cilvēks būtu ļoti svarīgs viņiem, kaut arī tā īstenībā nemaz nav. Es pieņem, tādas vēstules viņi izplata pat tūkstošos. Bet, nu, likumā ir skaidri un gaiši norādīts, ka vajag norādīt tirāžu. Nav norādīta tirāža, tad tas ir pārkāpums. Man gan nav īsti skaidrs, kāda ir tā soda politika, vismaz priekšvēlēšana aģitācijas likumā. Es nekur nesaredzēju skaidrs norādes pa sodiem, bet, pat cik es knap pa to ziņoju, varbūt vēlāk viņi man kaut ko pastāstīs, varēšu sākt kasīties, ka knaba ir pretiesiski devis labumu šim politiskajam spēkam, tāpat kā Latvijas Krievu Savienībai, ja netiks uzlikts sots. Nu jā, priekšpēdējā aģitācijas diena. Šodien rīt vēl maksimāli apbraukāju. Vietas galu galā ir vēl tiešām ļoti daudz. Skrējlaps jāizplata, un tad jau drīz ar to visu metīšu mieru. Paldies, ka klausījāties!